viens. Halo. Labdien! Mēs varam atklāt šo tikšanos. Pēc nepilnām divām nedēļām Latvijas proklamēšanas 100. Gada dienu mēs atzīmēsim visā Latvijā un pasaulē. Šīs mūsu tikšanās mērķis ir sniegt detalizētu ieskatu notikumos, kas ir gaidām 18. Novembrī vai kas ar to ir saistīti. Mēs kopumā esam apzinājuši, ka visā pasaulē būs teju 900 notikumi. Bet kā ir noritējušies sagatavošanās darbs, kas būs šie īpašie 18. Novembra notikumi un kādas liecības mēs atstāsim nākamajām paudzēm, par to runās mūsu klātesošie viesi. Kultūras ministre Dace Melbārde, aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis, Latvijas valsts simtgades biroja reģionālo nevalstisko projektu vadītāja Jolanta Borīte, Festivāla Staro Rīga, kuratori un gaismas uzveduma Saules Smūša mākslinieciskā vadītāja Diāna Čible, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktore Māra Lāce, nākamās simtgades pirmā koncerta Mīlestības vārdā 18+, muzikālais veidotājs un līdzautors Jānis Šipkēvits, muzikālā uzveduma Abas malas komponists Reinis Sējāns un Latvijas Nacionālā teātra vadītājs Jānis Vimba.
Zīmīgi, ka šis galds, ko mēs šeit redzam, varētu būt tieši tas galds, kas kalpoja tieši pirms 100 gadiem 1918. Gada 18. Novembrī kā vieta, uz kuras tika parakstīta neatkarības deklarācija. Galds pēc šīs norises arī dosies uz Latvijas Nacionālo teātru, kur arī kalpos kā rekvizīts īpaši Latvijas skolas somai veltītā izrādē. Informēja, ka šī tikšanās arī tiek tiešraidīta Latvijas valsts simtgades profilā Facebookā, tāpēc arī aicinu runātājus runāt ar mikrofonu. Kā pirmo dodu vārdu kultūras ministrei Dacei Melbārdei. Labdien, cienījamie klātesošie! Mans uzdevums ir atgādināt to, ka Latvijas valsts simtgada programma ir veidota kā vidēja termiņa programma ar mēģi stiprināt valsts gribu piederības sajūtu savai zemei un rosināt pašorganizējošus procesus. Līdz ar to mēs esam visu šo laiku vēlējušies uzsvērt, ka ir svarīgi notikumi, kas ir norisinājušies pirms 100 gadiem, pirms Latvijas valsts dzimšanas un ir svarīgi notikumi, kas ir norisinājušies pēc Latvijas valsts dzimšanas, lai noturētu ko nodibināto Latvijas valsti. Bet, protams, nekas nav svarīgāks par pašu Latvijas valsts dzimšanas brīdi. Un mums ir ļoti svarīgi aicināt Latvijas iedzīvotājus apzināties, cik īpašā laikā mēs dzīvojam. Jo tieši mūsu paudzei ir dota šī vēsturiskā iespēja piedzīvot savas valsts 100. Gada dienu. Jau pēc divām nedēļām mēs visi kopā svinēsim šo svētkus, bet ir prieks vērot, kā pamazām visa Latvija pārņem sarkanā krāsa, un es ceru, ka tai līdz arī svētku sajūtas tirpas. Cilvēki Latvijā ir ļoti dažādi. Viņu intereses un vēlmes ir ļoti dažādas. Līdz ar to domājot par to, kā svinēt savas valsts simtgadi, mēs esam domājuši par ļoti dažādām mērķa auditorijām. Svētku programma līdz ar to ir daudzveidīga, lai katrs varētu atrast sev piemēroto veidu sagaidīt valsts svētkus. Ļoti būtiski uzsvērt, ka arī tīri geogrāfiski valsts svētkus varēs svinēt visā Latvijā un arī Latvijas valstī piederīgie ārpus Latvijas. Arī mūsu tautieši ārvalstī jau ilgstoši gatavojas Latvijas valsts simtgadei un piedāvā plašu pasākumu klāstu. Vēl jāuzsver tas, ka ja kādam ir kaut kādas grūtības iziet no mājas vai gribas vienkārši būt mājā ģimenes lokā pie balta klāta galdaut, svētkus varēs svinēt arī lūkojoties televīzijas ekrānā vai internetā, sekojot līdzi svētku tiešraidēm. Esmu pārliecināta, ka visi mēdīji, īpaši televīzijas, būs parūpējušās par īpašu svētku programmu, par ko mēs arī jūtamies ļoti pateicīgi mūsu mēdījiem. Bet man personīgi vislielākais prieks ir par iniciatīvām, kur cilvēki ir ieguldījuši savas idejas, savu izdomu un savu darbu. Vai tā būtu vienkārši līdzdalība dažādās akcijās, piemēram, Cimdotā Latvija, vai pašu izdomātas radošas aktivitātes, kā piemēram Raunā pensionāri glezno 100 gleznas, savukārt Pūrē kāda mazmeita uz valsts svētkiem izveidojas savu vectēvu mākslas darbu izstādi un stāsta par to, ka viņas vectēvs pirms 100 gadiem ir strādājis teātrī. Tie tikai daži piemēri, jo kopumā līdzās 800 aktivitātēm, kas ir atrodams nacionālajā programmā 5 gadu garumā, jau par šo laiku ir šīm aktivitātēm klāt pievienojušās apmēram 1500 pašvaldību, privāta persona, nevalstisko organizāciju, uzņēmēju iniciatīvas. Tas nozīmē, ka daudz cilvēki nav vienkārši pasīvi mājās sēdētāji, bet patiešām nāk ar savām iecerēm, ar savu dāvanu Latvijai. Mēs arī esam veikuši
sabiedriskās domas monitoringu, kā cilvēki sagaida svētkus un cik daudz gatavojas svētkos piedalīties. 91% plāno atzīmēt Latvijas valsts simtgadi tā svētku mēnesī, novembrī. Vairāk kā 80% ir apstiprinājuši, ka piedalās vai vēl piedalīsies kādā no Latvijas valsts simtgades programmas iniciatīvām. 77% piekrīt, ka Latvijas valsts proklamēšanas 100. Gada dienu vajag atzīmēt īpašāk nekā citus gadus, un 80% piekrīt, ka šis notikums 100 gadi Latvijas valstī ir patiesi vēsturiski nozīmīgs viņu un valsts dzīvē. Kādu mēs tad redzam pašu 18. Novembri? Radošā grupa daudz par to ir diskutējusi, un konceptuāli mēs to redzam kā simbolisku Latvijas valsts stāstu, kur mēs izejam cauri vairākiem laiku lokiem. Mēs atgādinām, kas ir mūsu saknes, no kurienes mēs esam cēlušies. Mēs atgādinām, ka mēs kā tauta cauri gadsimtiem esam veidojušies uz šīs zemes, un šīs zemes ir veidojusies mūsu valoda un kultūra. Latvijas valsts nav dibināta tukšā pieejā. Un, protams, ir būtiski tagadne. Pats fakts, ko mēs apiešam, mēs kopīgi svinām Latvijas valsts simtgadi un kādu mēs šobrīd esam. Treškārt, mēs Latvijas valsts simtgades svinību programmā 18. un 19. novembrī vēlamies iezīmēt arī nākotnes dimensiju. Un līdzīgi mēs esam veidojuši un izkārtojuši arī pasākumus. 18. novembri mēs aicinām sagaidīt kopā ar Latvijas valsts 100. saulēktu. Visiem, kam ir vēlme, mēs aicinām doties uz organizētām vietām. Mēs nosauksim tās vietas, kuras mēs īpaši organizējam, bet arī pašvaldības organizēs 100. Saulēktu sagaidīšanu, tā kā sekojiet līdz informāciju. Un 100. Saulēktu mēs īpaši sagaidīsim ar mūsu tautas dziesmām, ar mūsu spēka dziesmām un tradīcijām, un, protams, mūsu rakstainajos cimdos. Latvijas valsts 100. Saulēktu mēs īpaši organizējam pie brīvības pieminekļa brīvības laukumā kopā ar bērnu vokālo ansambli Dzeguzīti, postfolka grupu Dārdi, grupu Imanta Dimanta, folkloras kopu Grodi, Ilu skrituļs lidotāju apvienību. Mēs aicinām sagaidīt 100. Saulēktu Rīgā arī Dzegužkalnā, kas ir augstākais kalns galvaspilsētā. Un, tur jūs kopā gaidīs lielā krūmiņu ģimenes saime, kas īpaši rosina 3x3 un 2x2 kustības dalībniekus pievienoties Dzegužkalna pasākumam. Mēs aicinām sagaidīt Latvijas valsts 100. Saulēktu Alsungas pils pagalmā kopā ar Suitu sievām. Augstākajā Latvijas virsotnē, Gaiziņkalnā, kopā ar Madonas novada folkloras kopām Vērtumnieki, Lībe, Madava, Vesetnieku, Nērgļu novada pulgosnieši. Mēs aicinām Saulēktu sagaidīt arī Līvu krastā, atceroties, ka mums ir otra pamatnācija lībieši, kas ir faktiski pirmie, kas uz šīs zemes veidoja savas apmetnes un atstāja savas kultūras pēdas. Kolkas ragā gaida, Kolkas lībiešu ansams Laula un tradicionālās dziedāšanas kopa Burdons no Rīgas. Varonīgo zemgaliešu vietās Mežotnes pilskalnā jūs gaida Bauskas novada folkloras kopa Laukam pāri un Rundāls novada koris Runda. Pie mūsu lielākā ezera, Rāzens ezera, pie viesunām Rāzens ezera krasti, jūs gaida Rēzeknes novada folkloras kopa Rāzna, Rāznaviņa, Mākoņa kalns, Ausmiņa, Deja kolektīvi Rasa un Kaunata. Un, protams, Turaida, kas ir arī viens no mūsu tradicionālās kultūras, kas ir viena no mūsu tradicionālās kultūras spēka vietām. Arī tur jūs gaida Siguldas folkloras kopa Senleja, Lēdurgas folkloras kopa Putni, Vidriša folkloras kopa Dēlva, folkloras kopa Abra no Rīgas. Bet noteikti sekojot līdz savu pašvaldību programmām un pasākumi šajā rītā notiks arī tuvu jūsu dzīves vietām. Un tāpatās mēs esam domājuši par to, lai tiek akcentētas brīvības
vietas, bet par to noteikti pastāstīs mans kolēģis aizsardzības ministrs. Bet es gribētu izmantot iespēju pateikties aizsardzības ministrijai par tiešām pleca sajūtu un iniciatīvu, kādu aizsardzības ministrija un tās spēki, bruņoto spēki, jaunsargi, zemesargi izrāda atbalstot Latvijas valsts simtgades svinības. Noslēgumā es gribētu atcerēties mūsu radošās padomes pirmo sēdi, kurā mēs sanācām kopā un kurā mums bija tāda prāta vētra, kā tad vajadzētu sākt. Un šeit atcerēšos mūsu mīļā Uģmaņa teikto, lai varētu kaut ko svinēt, sākumā ir jāpastrādā. Mums visiem vēl ir laiks pagatavoties svētkiem, padomāt, ko mēs celsim galdā, kā cienāsim savus tuvos, ko mēs vilksim mugurā, kāds vēl, varbūt tās vēl spēj pabeigt kādu jostu austu vai rakstu izrakstīt savam goda tērpam. Noteikti goda tērps ir viena no vērtībām, ko šajā laikā godā. Tā kā es ceru, ka mēs redzēsim daudz cilvēkus latviešu tautas tērpos. Bet kopumā mēs esam sagatavojuši 10 vienkāršas idejas, kā svinēt Latvijas valsti, ja nu gadījumā ir nepieciešamība pēc kādas idejas lūkoties. Jā, labdien, visi klātsošie. Paldies par labajiem vārdiem. Un droši vien daudziem ir jautājums, kāpēc šeit starp šo kultūru sēž aizsardzības ministrija. Bet tam ir pilnīgi vienkārši izskaidrojums. Uz Krišāņa Valdemāra ielas atrodas aizsardzības ministrija, Latvijas valsts muzejs, kultūras ministrija, ārlietu ministrija un nacionālais teātris. Tad man liekas, šeit jautājumi vairs nav, kāpēc mēs esam uz šīs vienas ielas. Un īstenībā, ja mēs pavērtējam, tad mums jau ir tas uzdevums aizsargāt. Šīs tad ir tās vērtības, par kurām varbūt mēs ļoti reti, kad aizdomājamies. Bet īstenībā mums jau nav nekāda cita uzdevuma aizsargāt šīs vērtības, par kurām Melbārdes kundze ļoti plaši stāstīja. Es droši vien varētu piemest vēl kādu radošu ideju klāt, es gan nedzirdēju, bet droši vien, ka vajadzētu arī kaut ko izdarīt Gaiziņkalnā, jo tas taču ir mūsu augstākais. Ir, ja? Bija. Ja? Es kaut kā laikam palēdu garām. Bet tad ir vēl droši vien Latvijas centrs, tas ir tepat netālu. Es jaunajā enciklopēdijā izlasīju, tā kā paldies arī. Šis ir 100 gadas dāvana, ko iesaku daudziem iegādāties, jo ļoti daudz ko var uzzināt. Bet novembris, protams, ir tas mēnesis, kad mēs varbūt vairāk pievēršamies un arī redzam mūsu militāru personas. Kad mūsu valsts kā pašapziņa un tas ir arī mūsu tautu vēsturisko atmiņu mēnesis, kad mēs godinam karavīrus. Latvijas brīvības cīnītājs. Viņi tiešām bija drosmīgi, lai stāvētu pie valsts šūpuļa, to aizstāvētu, un varbūt kā daudziem tas liekas, īstenībā nemaz tik viegli nav atdot arī pašu dārgāko dzīvību. Jo Latvija tiešām ik viens mēs, kas šeit dzīvojam. Un es tāpēc lieku aizdomāties arī mums visiem, kas tad ir vēl tās vērtības bez ministra? Tā ir brīvība, demokrātija un neatkarība. Tās ir tās fundamentālās vērtības. Un tāpēc man ir liels prieks, ka arī nu pat stundu atpakaļ pie pulvera torņa, kas ir ļoti zinām māja, kur ir mūsu kara muzejs, kur mēs jau kuro gadu lokam lentītes un dāvinam šīs lentītes. Un es redzu, ka ar katru gadu šādu lentīšu ir vairāk pie mūsu sirdī. Un ļoti simboliski mēs arī iededzām šo ugunskuru. Es domāju, tas ir tās simboliskās, nesajūtamās saites, kuras mēs nevaram sajust, bet kuras mums vajag. Kuras mums vajag katru dienu atgādināt un šo ugunskuru no paudzes paudzē nodot. Bet, protams, kad arī mums ir savas, varbūt, zināmās jau aktivitātes, 11. novembris, šī mūsu Rīgas garnizona, parāde pie mūsu brīvības simbola, pie brīvības pieminekļa. Un šogad ir tik daudz cilvēku vēlme piedalīties tajā, ka mums tas ir zināms izaicinājums, bet es ticu, ka mums tas izdosies. Un mēs varēsim pieminēt tos, kurie tiešām
stāvēja par šo valsti. Protams, ja mēs virzīsimies uz tālāko, tad, protams, kad ir šis 18. novembris, šis 100 gadu, tā viena diena it kā. Bet mēs jau 100 gadu svinām kādu laiku. Un tas ir tas, ka mēs esam uzzinājuši tik daudz jauna par mūsu valsti. Un šajā 18. novembra militārajā parādē mēs sajutīsimies līdzīgi, varbūt kā pāris dienas atpakaļ es Liepājā, kur arī pieskārāmies vēstures lapusē par pagaidu valdības uzturēšanās Liepājā un par mūsu sabiedrotajiem. Par mūsu sabiedrotajiem dīvaina tāda sakratība 100 gadus atpakaļ sabiedrotie palīdzēja mūsu jaunajām asnām, mūsu valstī noturēties, un arī šobrīd viņi ir šeit. Un tas cipars, kas man visu laiku liekas pārsteidzoši, 1700 cilvēku piedalīsies šajā parādē. Zemesargi, karavīri, robežsargi, policisti, ugunsdzēsēji, jaunsargi, protams, arī mūsu sabiedrot, tā kā tas būs ļoti, ļoti iespaidīgi. Un ticiet man arī tā izstāde, kur atradīsies blakus, Rīgas pasažieru ostā, kur darbosies, kur es domāju, ļoti daudz cilvēku ar ģimenēm varēs redzēt, kā mēs esam izauguši par šiem 100 gadiem un kā ir mūsu sabiedrotie šeit, atrodoties blakus mums un kā mēs esam auguši. Ļoti daudz kuģu mums, kā teica, mums ir tāds atkal kārtējs izaicinājums, ka mums pat to sabiedroto kuģu novietošana Daugavā ir tāds liels, liels izaicinājums. Tik daudz mūsu sabiedrotai vēlējās svinēt un dalīties priekā ar mums šajos svētkos. Nu tad viena tāda ļoti simboliska akcija – brīvības sardze. Simboliska godas sardze, kas norisināsies daudzās vietās Latvijā, ne tikai pie pieminekļa Rīgas centrā un pie Rīgas pils, bet arī Jelgavā, Cēsīs, Liepājā, Valkā. Un tā, man liekas, ir tā simboliskā saikne, kad šie jaunie cilvēki kopā ar daudziem citiem, kuriem varbūt lielāka dzīves pieredze, bet viņi kopā un viņi ir gatavi turpināt to, ko ir darījuši mūsu vecāki, vecvecāki, radi un paziņas. Šajā godas sardzē pie šiem simboliem daudzās pilsētās. Nu, un, protams, kā jau es minēju, mūsu 100 gade ir svinēta jau kādu laiku, un viņi arī tiks turpināt. Nekas jau nebeigsies 18. novembrī. Un nākošajā gadā bruņotiem spēkiem un neatkarības cīņām ir 100. Gada diena. Un mēs gribam un mēs ceram, ka mums tas izdosies iziet šo ceļu, kādu gāja mūsu karavīri, kā tika atkarota mūsu valsts. Un es ceru, ka tas mums izdosies un ar noslēgumu svinībām 20. Gadā Daugavpilī un arī simboliski nākošajā gadā. Es domāju, ka varbūt arī daudzi nav dzirdējuši. Arī man tas bija liels pārsteigums, ka 1919. Gadā virs Krustpils plīvoja Dāņu karoks. Dāņu karoks bija tas, kas plīvoja virs, kad viņi atbrīvoja mēs Krustpili. Es to nekad nebiju pirms tam dzirdējis, bet tā ir patiesība. Un tāds ir ļoti daudz lietas, ko mēs esam uzzinājuši. Un es ceru, ka mums izdosies izstāstīt par to varonību, par tiešām varonību. Un caur pašu personīgo iespēju sajust, kā tas ir, man bija tāda iespēja piedalīties vēl vienā, man liekas, ļoti nozīmīgā notikumā mūsu kultūras dzīvē filmas Dvēseļu putenis tapšanā. Man bija iespēja piedalīties masu skatos. Un ticiet man, ieraugot šos puikus, 12-13 gadīgos puikus. Un tajā dienā, tajās cēskaujās, bija lietus. Un visu dienu viņi filmējās. Viņiem tiešām bija fiziski augsti. Viņi drebēja un viņi cīnījās par mūsu valsti. Un tas bija man tāds milzīgs pagodinājums būt kopā ar viņiem. Es domāju, paldies visiem, kas palīdz stāstīt, par šīm vērtībām, kuras ir mums un kuras mums ir mūžam mūžos jāsaglabā. Un tāpēc mēs vienmēr būsim gatavi atbalstīt jeb kādu iniciatīvu un iesaistīties. Un paldies visiem, un lai mēs lepojamies un svinam šo 100 gadu. To mēs esam pelnījuši visi šeit klātesošie, visi mūsu cilvēki, un ir tie cilvēki, kuri varbūt nevarēs būt klāt un kuri tiešām ir kalpojuši un būvējuši šo valsti. Paldies mums visiem, lai mums izdodas.
Paldies, Bergmaņa kungs. Papildinot jūs teikto, tiešām ik viens Latvijas cilvēks ir aicināts 17. un 18. novembrī laika posmā no 10. līdz 12. būt klāt pie šiem brīvības pieminekļiem 6. dažādās Latvijas vietās un atbalstīt tos jauniešus un jaunsargus, kas ļoti aktīvi parāda to, ka viņiem rūp Latvijas nākotne, Latvijas drošība. Un es palīdzēšu arī saposties un dāvināšu kultūras ministrijai šo jau mums sarūpēto ar dažādu jauniešu un ne tikai jauniešu rokām salocītās lentītes. Dāvājiet viņas un mēs priecāsimies redzēt viņas pie mūsu sirdīm. Latvijā ir gaidām ļoti plaša šīs simtgades svinību programma, un arī plašajā pasaulē tiks daudzināts Latvijas vārds. Ārlietu ministrija kopā ar savām vēstniecībām, ar diasporas organizācijām, ar godu konsuliem arī ir sarūpējusi plaša publiskās diplomātijas programma, kas jau nu pat ir iesākusies, un par kuru arī mēs varam uzzināt mūsu digitālajos resursos. Tāpat arī mūsu ārvalstu mediji viesosies šajās dienās Latvijā un fiksēs un rakstīs par tiem notikumiem, kas notiek Latvijā. Bet kādi notikumi ir gaidāmi reģionos, Latvijas reģionos un novados, un kā tur tiks aizvadīti šie lielie svētki, es lūkšu vārdu Kultūras ministrijas Latvijas valsts simtgades biroja reģionālo un nevalstisko projektu vadītāja Jolantai Borītei. Labdien visiem! Jau no pirmās gatavošanās dienas, kad mēs 2014. Gada nogalē sākām ceļu pretī Latvijas valsts simtgadei, mēs definējām, ka Latvijas valsts simtgades svinības notiks ne tikai Rīgā, bet notiks visā Latvijā un arī pasaulē. Un ļoti mērķtiecīgi mēs esam sadarbībā ar Latvijas pašvaldībām to darījuši, un šobrīd jau ieskatoties kopējā notikuma kalendārā, neskatoties uz to, ka Latvijas pašvaldības tiešām vairāku gadu garumā ir likuši tādas laika zīmes kopīgajā notikuma kalendārā, tad šobrīd jau no iesūtītās informācijas mēs esam fiksējuši gandrīz 930 dažādas aktivitātes, kas notiek svētku nedēļā. Tātad laikā, novembra mēnesī, laikā līdz Latvijas 100. Gadskārtai. Jāteic, ka svētku svinēšanā reģionos iezīmējas tādas vairākas tendences un papildus tam, ka esam īpaši lūguši un akcentējuši šo Latvijas simtgades saulēktu sagaidīšanu. Esam domājuši par atsevišķi tieši par 8 vietām, bet ir vairākas pašvaldības, kas ir atsaukušās un izteikuši vēlmi arī to darīt pašas, aicinot iedzīvotājus pulcēties saulēktu sagaidīšanā, paceļot valsts karogu un nodziedot kopā himnu, arī brīvības sārdze ne tikai šajās mūsu minētajās vietās, tostarp arī Rēzekne, un tā izvēle ir tāpēc tāda, ka šīs vietas ir saistītas ar Latvijas valsts dibināšanu, veidošanu un pēc tam aizsardzību, un arī ir vairākas pašvaldības, kas ir izteikuši vēlmi, kā arī pie viņiem par cik atrodas dažādi brīvības simboli, arī pie viņiem jaunsargi tiks organizēti, lai stātos brīvības sardzē. Šajā dienā mēs īpaši aicinam domāt arī par karavīru godināšanu, ne tikai kritušo, bet vispār karavīru godināšanu, doties uz muzejiem, jo ļoti daudz tieši Latvijas reģionos muzeji šogad ir atvēruši ekspozīcijas, un arī pat laban, jau pieminētā piekdien atvērtā jaunā ekspozīcija Liepājas muzejā, valsts svētkos atvērtas durvis būs Cēsīs, kur ir izveidota īpaši jauna ekspozīcija par valsts pirmo gadu un par brīvības cīņām būs iespēja izspēlēt pat īpaši simulācijas spēli. Daudzos Latvijas novados katrā muzejā, katrā bibliotekas plaukta izstādē ir domāts par informāciju, kā vēstīt šo Latvijas stāstu. Un iezīmējas tādas vairākas tendences, kā Latvijas reģionos Latvijas valsts simtgades svinības notiks. Tātad ir plānots īpaši iedzīvotāju godināšanas, kas notiek tradicionāli jau katru gadu. Un
pēc iedzīvotāju godināšanām ir plānoti īpaši svētu koncerti. Un šogad mēs skatāmies, ka blakus tām, ka Latvijas pašvaldības organizē īpašus vietējo amatieru mākslas kolektīvu veidotus koncertus, atskaņo īpaši jaundarbus. Ir tātad arī veidotas tādas programmas sadarbībā ar profesionāliem māksliniekiem vai arī vietējiem iedzīvotājiem, kā tādas lieliskas dāvanas Latvijas valsts dzimšanas dienā. Un jāteic, ka pamatā Latvijas pašvaldībā šie pasākumi ir bez maksas. Un, protams, ir arī balles. Lielās svinību balles, ne tikai 18., bet jau 15., 16., 17., tā kā ir iespējams arī doties uz Latvijas valsts simtgades īpašo balli. Bet, ja runājam par balli, būs arī simtgades diskotēka. Un jau tad, kad Latvija svinēja 90 gadi, tika aizsākta aktivitāte Latvijas klubu nakts, šī iniciatīva jau vairākus gadus ir mēģināta atkal iedzīvināt sadarbībā ar Latvijas valsts simtgades jauniešu rīcības komiteju un mūzikas klubiem, ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Un arī šogad ir atsaukušies jau šobrīd 57 mūzikas klubi kafejnīcas, domājot par īpašu ēdienkarti un par to, ka svētku laikā šajās vietās skanēs Latvijā radīta mūzika. Un šodien skatījos statistiku, ka mums vienojas arī mūzikas klubi Dublinā, Londonā un arī Toronto, kas nozīmē to, ka tur pulcēsies latvieši uz īpašu mūzikas tādu vakaru vai uz gadsimta diskotēku. Protams, vairākās Latvijas vietās notiek dievkalpojumi, tiek veidoti īpaši gaismas ceļi, svētku salūti, dažādu gaismas objektu veidošana, īpaši skrējieni, kur izskrien 100 km vai tas notiek stafetē vai tas notiek pat kā valkā, pat 100 km var veikt vienā skrējienā. Un man ļoti priecē, ka Latvijas pašvaldības svētku nedēļā organizē tieši Latvijas filmu skatīšanās. Tātad Latvijas filmas, Latvijas simtgadē īpaši atlasītas un tiek piedāvāta īpaša programma pat nedēļas garumā vairākās pašvaldībās. Mēs esam aicinājuši svinēt koši un rakstaini. Un šogad īpaši akcentējam, lai no pūra tiktu izvilkti rakstainie cimdi, uzvilkt rokās un doties svinēt vienalga, vai tu dodies uz svētku dievkalpojumu, vai sagaidīt saulēktu, vai pacelt karogu, uzvelc rakstainos cimdus un dodies svinēt. Un šai iniciatīvai šobrīd Latvijas pašvaldības pievērš ļoti lielu uzmanību. Tiek veidotas īpašas izstādes, tiek stāstīti dažādi stāsti, kas ir saistīti ar īpašajiem cimdiem, un mēs aicinām ikvienu to darīt, un 18. novembrī arī visi dzemdību nami un arī oficiāli reģistrētās dzemdību vietas sadarbībā ar Kultūras ministrijas Latvijas valsts simtgades biroju dāvinās visiem jaundzimušajiem bērniņiem rakstainus cimdus, un ne jau tos pašus maziņos, bet tādus, kad izaug lieli, lai zinātu, kad rokā ir jāvelk viņam īpaši simtgadē dāvinātie cimdi. Un vēl es gribu akcentēt arī to, kad 18. novembrī noslēgsies divu gadu ilgusī iniciatīva Latvijas karoga ceļš pasaulē, kur 2016. gada nogalē, kad karogs sāka ceļu no tālās Austrālijas, un noslēgs šo ceļu Brazīlijā lielkoncertā ar Latviju sirdī, lai pēc tam doties atpakaļ uz mājām ar visu to sirds siltumu un labajiem vārdiem, kas ir sarakstīts šajā te īpaši pievienotajā vēstījuma grāmatā. Un es jums jautātu, kas ir visvairāk ierakstītie vēlējumi Latvijai? Manuprāt, būtu ļoti viegli uzminēt. Saules mūžu Latvijai, tieši tā. Un šodien, izmantojot iespēju, es lūkšu kultūras ministri Daci Melbārdi īpaši dāvināt rakstainos cimdus darītājiem un radītājiem, kas 18. novembrī veidos šos te svētku notikumus, un viņiem rakstainie cimdi noteikti rokās būs vajadzīgi. Sāksim ar meitenēm. Jā, papildinot Jolanta Borīti, arī mūsu tautiešu pasaulē ļoti aktīvi piedalās šajā cimdotā Latvija iniciatīvā un gan veido dažādas rokdarbu pulciņus, gan fotosesijas, gan gājienus pa
citu valstu parkiem, lai akcentētu to, ka Latvija pavisam drīz svinēs savu lielo jubileju. 18. novembra svinības un 18. novembra nedēļas nogales svinības uz Rīgu vedīs daudzu Latvijas iedzīvotāju, Latvijas cilvēku un mūsu ārvalstu viesu ceļus. Es lūkšu festivāla Staro Rīga un gaismas uzveduma Saules mūšs māksliniecisko vadītāju arī ieskicēt, kādi tad ir šie te visspilgtākie notikumi, kas mums sagaida Rīgā, Latvijas galvaspilsētā. Diāna Čibla, lūdzu. Varbūt mēs varētu sākt ar tādu nelielu video materiālu. Kā jau jūs arī redzat, gaismas festivāls Staro Rīga vēl saules mūžu Latvijai un arī gaismas uzvedums saules mūžu, kā jūs ļoti labi varat arī saprast, ir veltīts Latvijai. Par gaismas festivālu galvenās tēzes jau tika pateikts arī video materiālā, bet es vairāk varbūt gribētu atcerēties tos 10 gadus atpakaļ, kad Latvija svinēja 90 gadi, un faktiski tad arī sākās gaismas festivāls Staro Rīga, kas pēc savas būtības ir visu kopīga Latvijas dzimšanas dienas svinēšana. Tā svina rīdzinieki uz Rīgu, Latvijas galvaspilsēta ierodās arī daudzi no dažādiem novadiem, un šogad kad festivāls Latvijas goda aplis ar gaismas objektu programmu no pagājušā gada Staro Rīgas līdz šī gada Staro Rīgai apceļoja 55 novadus. Faktiski klāt ir tas brīdis, kad atkal Staro Rīga 16. novembrī sāksies. Un šī gada tēma ir augšām cēlās gaismas pils, bet gaismu mākslinieki tika aicināti un ir arī pievērsušies Latvijas vērtībām tādā nākotnes nozīmē. Un ļoti daudzi objekti ir veidoti tieši ar šo vīziju veidošanas pieeju. Ar to, kā tad bija vai kā būtu bijis, ja būtu noticis kaut kas savādāk, piemēram, Lāčpilēšs un Melnais bruņinieks, kad viņi satikās, viņi iekrita Daugavā, bet varbūt bija kaut kas, kas notika tālāk. Un gaismas objektu veidotāji ļoti radoši un, protams, gaismu mākslas veidā un stilistikā par to runās gaismas festivālā. Man ir ļoti liels prieks, ka gaismas festivālā veidojās labas starptautiskas sadarbības un vairāk objekti ir tapuši ļoti cieši radoši sadarbojoties Latvijas māksliniekiem un starptautiskiem māksliniekiem. Tā ir tāda ļoti vajadzīga lieta, jo arī gaismas festivāls Staro Rīga ir viens no tādiem ļoti būtiskiem Latvijai un Rīgai tēla veidošanas pasākumiem un arī vēl nevar nepieminēt mūsu trešo programmu, kas saucās Rīgas karnevāls, un tie ir ļoti daudzi dažādi sadarbības partneri tepat Latvijā, gan vietēji, gan starptautiska mēroga, bet tā ir šī partneru programma, kurā ir daudz interesantu, radošu, dažkārt arī mazliet marketingu orientētu objektu, bet tomēr kopumā šie 43 objekti, es domāju, parādīs un ļaus mūsu rīdziniekiem un Rīgas viesiem godam svinēt Latvijas jubileju šeit galvaspilsētā. Bet uzvedums saules mūš, te es gribētu arī teikt, ka tā mūzika, ko jūs dzirdējāt pieteikumā, ir Ērika Ešenvalda komponēts jaundarbs, kas ir daļa no uzveduma saules mūšu. Un šis uzvedums mēs viņu arī paši savā radošajā grupā esam tā iesaukuši meklējot šo žanrisko apzīmējumu par pirotehnisku gaismas simfoniju. Jo šīs 18 minūtes patiesībā ir
savītas tādā caurvīja darbībā, izejot cauri Latvijas vēstures sešiem posmiem. Un katra no tām idejām, kas ir atspoguļot vai vizuāli, vai muzikāli, vai arī skaidri saprotot kādu literāru atsauci, ļauj skatītājiem ieraudzīt šo Latvijas saules mūžu tā, kā viņš to vēlas. Vai tā būtu šī Latvijas idejas veidošanās pirmajā daļā kosmogonī, vai tā ir vētras sejas laiks, kad kara revolūcijas un dažādu aktivitāšu gaisotnē veidojās un dzīma Latvijas valsts, vai tas ir trīskrāsaina saulīte, kas ir brīvās Latvijas laiks, kuru tik ļoti negaidīti pārtrauc karš un pēc tam tālāk attiecīgi padomi laiki modināja balsis, saucas, sāk skanēt šīs mūsu dziesmas, kuras atsauc atpakaļ mūsu neatkarību. Un gal beigās mana dziesma vai Renārs Kaupers un ar šiem saviem vārdiem, kur tik tiešām mēs paši esam tie, kas dzieda šo dziesmu un vēlam saules mūžu Latvijai. Un tas, ko mūsu radošajai grupai gribējās patiesībā, mums ļoti gribējās izstāstīt šo savu stāstu par Latviju, kā mēs to redzam. Vai tas ir muzikāli, vai tas ir vizuāli. Un es parasti dikti pukojos, ka kāds saka salūts vai uguņošana. Šoreiz tā tiešām ir, tas ir gaismas uzvedums, un tie ir stāsts, tas ir stāsts par Latviju sešās daļās un skatāms vizuāli. Un varbūt praktiski, mazliet praktiski paraksturojot, kas vienmēr ir svarīgi zināt, jo man ļoti bieži uzdod jautājumu, kā vislabāk skatīties no kurienes. Mēs esam domājuši par to, lai gaismas uzvedums būtu vērojams no visām četrām pusēm, Daugavas akvatorijam, starp Akmens un Vanšu tiltiem, gan no 11. novembra krastmalas, gan arī no Daugavas otras malas. Nu, saules mūžu Latvijai. Paldies, Diāna. Valsts svētkos atvērti būs gan Latvijas Nacionālā bibliotēka, gan Latvijas Nacionālais vēstures muzejs, Svētā Pētera baznīca un citas kultūras iestādes, kuras piedāvās īpašu programmu vai īpašas aktivitātes, un lielākā daļa no tām arī būs bez maksas. Bet atvērts būs arī šis skaistais Latvijas Nacionālās mākslas muzejs. Es lūkšu muzeja direktoru Māru Lācis kundzi ieskicēt arī, kas sagaida tā apmeklētājas valsts svētku laikā. Paldies! Es piecelšos kājās, man šai vietā vienmēr patīk kājās stāvot runāt. Vispirms simtgades birojam paldies par skaistajiem rakstainajiem cimdiem. Kā klasiķi ir teikuši, ir jābūt ne tikai siltām kājām, bet arī siltām rokām. Un siltās rokas mums vedīs arī uz siltām sirdīm. Un man ir ļoti emocionāli, es izjūtu sežot un stāvot pie šī galda, to galda, ko Jānis Kuga mākslinieks no kaut kurienes ir aizstiepis 1918. Gadā uz Nacionālo teātri, kas arī atrodas uz Valdemāra ielas. Un šis galds pēc tam mājvieti redzes ir Mākslas akadēmijā. Un jāsaka, ir bijis liecinieks daudzām ļoti jautrām un arī ļoti bēdīgām lietām. Un tas tā skaisti, kad beidzot šis galds arī nonāca šajā muzejā kaut uz brīdi. Jā, man šķiet, ka svinēšana, protams, ir skaista un nopietna un vienmēr vajadzīga lieta, jo vienmēr ir jāatcerās tas, kas ir arī labs izdarīts. Bet man šķiet, ka tieši valsts simtgades sakarā galvenais ir tas, ko mēs daram. Tas, ko mēs daram, un tas, ko mēs esam izdarījuši, un tas, ko mēs vēl varam izdarīt. Un muzeji ir tādas institūcijas, kas, protams, tad, kad citi svin, visbiežāk strādā. Tas tāpat kā mūziķi, tāpat kā aktieri arī. Un jā, 18. novembrī mūsu Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ēkas būs atvērts apmeklētājiem. Mēs, protams, nu,
nav jau tā, ka mēs tā īpaši gatavosim kaut kādu īpašu programmu tieši uz šo dienu konkrēti, bet tas viss, tas, kas ir skatāms mūsu mājās, tas ir tas, ko mēs esam tā kā veltījuši domājot, strādājot arī uz nākotni. Jo tie ir projekti, visi projekti, kas ir veltīti izpētei, tātad apzināšanai. Un izpēte jau nav tikai gremdēšanās pagātnē, bet tā ir secinājuma izdarīšana, lai mēs varētu tālāk attīstīt atsevišķas atkal citas jomas. Mākslas muzejs Rīgas birža. Izstāde ar brīnišķīgu nosaukumu Baltijas ozoli. Skaists stāsts, kad uz šī reģiona ozoliem, sazāģētiem dēļiem, kas ir aizceļojuši uz Nīderlandi savā laikā, 17. gadsimtā, 18. gadsimtā, mākslinieki ir gleznojuši savus darbus, un pēc tam tie darbi jau ir atgriezušies atpakaļ mūsu Rīgas iedzīvotāju iepirkti, nonākuši šeit, šobrīd atrodas Mākslas muzeja īpašumā. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs. Tātad dizaina projekti skatām, kas būs tālāk. Jā, šī māja un Mākslas muzejs arsenāls, portrets Latvijā, 20. Gadsimts, sejas izteiksme. Mums šķita, ka šī izstāde varētu būt ļoti piemērota tieši konkrēti šim notikumam, šim brīdim, jo nu, mūsu dzīvi, mūsu šo gadsimtu arī 20. Ar labām un sliktām lietām ir veidojuši cilvēki. Cilvēki, kas ir strādājuši, karojuši, mīlējuši, ir bijuši varoņi, ir bijuši nodevēji. Viss plašais spektrs, viss tas, kas veido cilvēku dzīvi. Un tāda izstāde ir skatām šeit un izstāžu zālē arsenāls. Es tikai gribētu vēlot, un sakot tos skaistos vārdus, vēlot saules mūžu Latvijai, vienmēr aicināt atcerēties to, ka mēs strādājam tālāk. Mēs esam šeit, mēs dzīvojam, un tikai no katra mūsu devuma un no katra spējas maksimāli dot to labāko, ko mēs varam, būs atkarīgs tas, kāda tad arī tā Latvija mums būs. Un mēs katrs esam Latvija. Paldies. Paldies, Lācis kundze. Kā jau mēs arī papildinot Lācis kundzes minēto par šo izstādi portrets, gribētos arī piebilst, ka visa Latvijas valsts simtgades programma ir veidota tā, lai mēs tā kā atvērt vaļā šos notikumus, pavērt vaļā, kas slēpjas aiz faktiem, un tas, protams, ir cilvēks. Un kā jau iepriekš arī Melbārds kundze stāstīja par šo rīta ieskandināšanu vai Bergmaņa kungs par goda sardzi, vai tālāk kolēģis par iesaistas pasākumiem svinībās, cilvēks ir šis centrālais un svarīgākais, kas mums ir valsts svētkos. Bet valsts svētkos mums arī sagaida ļoti plaša kultūras un ļoti radoša programma. Šajā gadā ir plānota īpaša notikuma, kas paliks spilgtā atmiņā. Es lūgtu Reinisu Hānovu pastāstīt par notikumu, kas gaidāms pie brīvības pieminekļa. Tas ir notikums, ko viens ļoti gaida, kā ierasts, bet šajā gadā tajā ir paredzēts, kas īpašs. Lūdzu. Sveicienas, labdien visiem. No sākuma tāda maza atkāpe. Tagad man ir 33 gadi, bet 10 gadi apakaļ bija 20. Un tad man likās, ka visbrīnišķīgākā dāvana pēc kādiem 13 gadiem Latvijai varētu būt, ka latvieši no visas pasaules un tiem, kuriem Latvija svarīgi sabrauc un tā apmīļo brīvības pieminekli. Tā, nu, vienkārši apkāmi visu tādos lielos koncentriskos apļos. Un tā būtībā arī tas ir rezultējies mūsu koncertu uzstādījumā, reķinoties ar to, ka Rīga būs piebraukus pilna ar cilvēkiem un visi rīdzinieki būs ielās. Būs ļoti daudz cilvēku, kur gribēs piedalīties pasākumā un redzēt, līdzīgi kā gaismas uzvedumu. Mēs arī turpinām šo pašu telpisko struktūru un koncerts būs 360 grādos ap visu pieminekli. Koncertam ir tādas piecas būtiskas sadaļas, kas man liekas ir svarīgas. Pirmais, vispār domājot, tā kā mums ir brīvības svētki, tad pašā brīvības piemineklī tēlnieks Kārla Zāle ir iekodējuši šo brīvības stāstu,
apakšā ir tie fundamentus, kā viss balstās, Latvijas tautas dziedātāji, karavīri gājiens, tēvzemes sargi, ģimene, visas šīs vērtības, un tā vibrējot uz augšu, paša augšā brīvības tēls ar trīs zvaigznēm rokā. Un lai šo koncertu veidot šo iedzienisko asi, tad mēs izvēlējamies šo stāstu veidot, ejot cauri šiem ciļņiem. Katram ciļnim ir atlasīta emocionāli uzrunājoša dziesma no mūsu repertuāra. Mūsu muzikālais mākslinieckais vadītājs ir diriģents Māris Sirmais, kurš ir pusotru gadu strādājis ar koriem, lai saprastu, kas ir tās dziesmas, kuras tiešām 100% uzrunā vai 98% uzrunā cilvēks, lai šis koncerts, kur būs stundu 15 garš, nekļūtu nogurdinoši, bet būtu kā šī svinīgā sajūta. Tad ir trešais ir dzēja un proza. Te ir vārdi, kurus Latvijas brīvības ideja mīloši, intelektuāli varoši, autori kā Rainis, Akurāters ir rakstījuši. Un ceturtais ir šos vārdus runās Latvijas cilvēki. Tie būs ļoti dažādi. Tie būs olimpiāžu spējnieki, skolēni no reģioniem, no Daugavpils, no Ventspils, no Cēsīm. Tie būs Latvijas zemnieki, kuri ar savu darbu dara to, lai mūsu Latvija būtu stipra, vārdis tiešākajā nozīmē, piemēram, zemnieki baro mūs ar garšīgu biespienu, kā piemēram, kādu zemnieku izpildījumā. Un reizē tas paturpina arī to ideju, ka piemineklī katrā tēlu grupā ir centrālais tēls, kas ir arhetipiskais tēls, kaut vai karavīru ciļņu grupā ir senlatviešu karavīrs, un viņam apakšā uz ceļa tupa 20. Gadsimta karavīri. Un kaut kā jēdzieniski mēs paturpinām visi šie cilvēki un koristi, mūziķi atradīsies uz pieminekļa. Pieminekļa apakšējā daļa, terases daļa būs arī kā skatuve. No trīs pusēm arī šis piemineklis nolasīsies. Un šie šodienas cilvēki papildina šo pieminekli. Viņi arī ir šodienas dzīvie pieminekļa daļa, kas nes uz priekšu šo brīvību. Un piektā daļa ir video stāsts. Protams, ka visu brīvības laukumu apkārtni būs izvietot video ekrānu, lai varētu redzēt šo iestudējumu vai koncertu iestudējumu, jo, ja tu stāvēsi vienā pieminekļa pusē, tad iespējams otrā jūs kādā brīdī kaut ko neredzēsiet, bet būs nodrošināta visu laiku video tiešraide. Un paralēli Katrīna Neiborga video māksliniece ir gadu fiksējusi šo pēdējo gadu, kas ir dažādus notikumus pie pieminekļa, kā mēs tur dzīvojam, kā cilvēki apkop viņu, kā no rīta brauc traktoriņš, kurš savāc, kā notiek 4. Māja svinības. Un tas viss veidojās kā savdabīgs video klips katrai no šīm dziesmām. Būtībā arī viss. Un mēs ceram, ka tā sadošanās vai tā kopīgā apskaušanās ap pieminekli mūsu tad svarīga arī brīvības tēlu, kurš ir atklāts 35. Gadā. Un te gāja video sižets, kuram jūs noteikti pievērsāt arī uzmanību, kur varēja redzēt, kur bija samontējies klipu vai arhīvu materiālu virkne, izejot cauri, sākot no pieminekļa atklāšanas brīža 35. Gada 18. Novembrī līdz 92. Gada pirmajai godasardzē pie pieminekļa. Un kaut kādā ziņā šie notikumi, kas ir filmēti arī, piemēram, padomju laikos, kad ir riteņbraukšanas sacensības vai maratons garā, viņš arī sasaucās ar šodienas notikumiem. Vienmēr ir notikusi pie pieminekļa dzīve, cilvēki ir staigājuši apkārt, pat tad, ja viņi nav varējuši iet nolikt ziedus, viņiem vienmēr ir bijis sirdī šis brīvības simbols ar tieksmi uz augšu. Ierīcīgus svētkus visiem vēlot. Paldies. Paldies, Reini. Interesanti, kā norādījuši ir mūsu kolēģi no Somijas, no Lietuvas, no Igaunijas,
ka mēs varam būt ļoti lepni paši par sevi, ka mēs savācamies katru gadu pie brīvības pieminekļa, dziedam himnu un esam kopā. Viņi to mūsu programmā ir norādījuši kā tādu īpašu lietu un prasījuši padomu, kas tieši ir jādara, lai cilvēki šādā veidā sanāktu vienā laukumā un būtu kopā. Aiz muguras runātājiem mēs redzam pēdējo, vai kā saka, vienīgo fotogrāfiju, kas ir no Latvijas proklamēšanas brīža. Latvijas Nacionālais teātris ir tā vieta, kas arī vērs savas durvis īpašiem notikumiem, lai tieši gan iepazītos un baudītu teātra priekšnesumus, gan arī būtu klāt šajā vēsturiskajā ēkā un varbūt sajustu šo īpašo atmosfēru. Lūdzu Jāni Vimbu, teātra direktoru, arī ieskicēt, kas ir sagaidāms un kādas veltas ir no Latvijas Nacionālā teātra. Jā, labdien visi klātesošie. Pirmām kārtām gribētos teikt, ka es tiešām arī izjūtu kaut kādu mistisku bijību no šī galda, jo šis pats galds, nu vismaz, ja mēs ticam tam, ko stāsta, ko vēsturnieki mums ir pierakstījuši un atstājuši zināšanai, ka šis galds patiešām ir tas galds, pie kura radās Latvijas valsts. Līdz ar to tas ir īpašs galds un paturpinot tradīciju, ka šis galds tiek citējuši staipīts, ja? Staipīts no vienas mājas uz otru. Jā. Tad mēs arī aizņemsimies šo galdu uz īpašu izrādi, uzvedumu, kur veido autoru kolektīvs Valters Sīļa priešgalā un Kārlis Krūmiņš raksta dramaturģiju. Šis uzvedums būs skatāms vairākas dienas Nacionālā teātrī līdz 18. novembrim. Tas ir veidots kā tāda interaktīva izrāde, spēle, varētu tā teikt ar komentāriem, no mūsdienu komentāriem par vēsturiskajiem faktiem, vēsturisko situāciju un vēsturisko bildi, ko mēs arī viens pret vienu redzēsim uz Nacionālā teātra lielās skatuves mūsdienu versijā. Autori ir īpaši vēlējušies, lai visas dekorācijas būtu pēc iespējas autentiskas un šādā pašā tehnikā arī radītas, kas mūsdienās ir diezgan liels retums. Līdz ar to arī šī te pievienotā vērtība ne tikai autentiskiem priekšmetiem, bet arī pēc autentiskiem paraugiem radīta scenogrāfija, teksts, kas ir autentisks, un komentāri, nu, kas, protams, ir mūsdienu refleksija par notikumiem. Vēloties uzrunāt jauniešus vecumā līdz 18 gadiem, kas ir tapis, pateicoties Kultūras ministrijas atbalstam, skolas somas atbalstam un Nacionālam teātrim. Tā ir viena lieta, ko mēs veidosim. Otra lieta, ko mēs gribam aicināt cilvēkus 18. novembra vakarā pēc svētku ugņošanas 22.30. Tie cilvēki, kas paspēs šo biļeti iegādāties, ieradīsies uz īpašu svētku koncertu, kur mēs gribam kopā ar aktieriem, visiem Nacionālā teātra štata aktieriem un īpaši pietuvinātiem ārštata aktieriem nosvinēt svētkus mierīgā, gribētos teikt, gaisotnē pēc visiem šiem notikumiem, kas būs 18. novembrī pa dienu un līdz šim notikuši mierīgi pieminēt un saprast, būtiski saprast, kas mūsdienās ir Latvija mums pašiem. Jo dramaturģiskais materiāls šai izrādei tika veidots kopā ar aktieriem, prasot katram aktierim atnest kādu viņam svarīgu dzejoli, epifāniju, īsprozu, pat anekdoti, kas varētu raksturot Latviju kā geogrāfisku vienību pirmām kārtām un pastarpināt loģiski arī kā politisku vienību, kā Latviju kādu mēs viņu redzam šobrīd. Līdz ar to tā ir asociācija virkne, ķēde, kas sumējās mūsu kopējā Latvijas sajūtā, kas atsaucoties uz iepriekš runātājiem, ka tā ir tā Latvija, mēs paši esam Latvija. Un tādu pašu Latviju mēs centīsimies izveidot 18. novembra vakarā un 19. novembrī pa dienu. Protams, neaizmirsīsim, ka mēs Nacionālais teātris kā centrālā vieta, kur ir radusies Latvijas valsts, 18. novembrī apkalposim vēl, ja tā drīkst apkalposim, teikt, apkalposim vēl divus pasākumus, tas ir Saeimas svinīgo sēdi un prezidenta kancelēs rīkoto koncertu. Paldies!
Atgriežoties vēl nedaudz pie šīs te fotogrāfijas un Nacionālā teātra un valsts dibinātājiem, arī jāpiebilst, ka ikviens līdz valsts svētkiem ir aicināts arī apmeklēt vēstures muzeju, kur joprojām ir un būs lieliska izstāde Latvijas gadsimts, kurā ir īpaši valsts dibinātājiem veltīta zāle, kur var iepazīties, kas te ir par cilvēkiem, kāpēc varbūt ir palmas uz skatuves un varbūt cita informācija, kas varētu būt interesanta. Viens no lieliem projektiem, vai tā var teikt lielām veltēm, Latvijas lielai jubilejai ir multimediālais uzvedums abas malas, kas tiek gatavots jau patiešām daudzus gadus un apkopos ļoti lielu dalībnieku skaitu. Es aicinātu uzveduma komponistu Reini Sējānu ieskicēt, kas tas ir par notikumu, kas ir gaidāms un ko mēs redzēsim. Labdien, darbie draugi, es esmu Reini Sējāns, jā, un es pārstāvu deju lielu izrādi abas malas. Kas notiks arēnā Rīga 17., 18. un 19. novembrī. Darbs, jā, neticam, bet darbs tiešām notiek jau vairāk nekā divus gadus, un es teikšu tā, ka manī visā šī procesa gaitā ir nostiprinājusies tāda pārliecība, ka šis visā šo neskaitāmo pasākumu virpulī pilnīgi noteikti varētu kļūt par tādu centrālo asi, centrālo notikumu vairāk iemeslu dēļ, man liekas, ka pirmais un diezgan svarīgais moments ir tāds, ka mēs esam tiešām ļoti rūpīgi strādājuši pie tā, lai šis stāsts būtu saprotams pilnīgi visiem, un es šeit nedomāju tikai to, ka tas ir paredzēts nu, tiešām visām vecuma grupām, gan bērniem, gan pieaugušajiem, gan arī cilvēkiem var jau ļoti lielu dzīves pieredzi, bet vēl vairāk, es teiktu, šis darbs būs saprotams kā latviešiem, tā arī citautiešiem, jo mēs runājam ļoti universālā valodā, mēs runājam caur mūziku un visplašākajā tās izpausmē, es domāju, tādā ziņā, ka mūzika tiešām strādā jau tādā zemapziņas un jau dziļu slēptu asociāciju līmenī. Mēs strādājam ar kustību, jeb deju, un mēs strādājam ar ļoti jaudīgām vizuālām projekcijām. Dejā tad mēs komandā esam kopā ar Lienu Gravu, kas pārstāv laikmetīgo deju, Daci Atviljoni, kas ir tautas deju meistare, un Raimonda Martīno, kas ir balet dejas profesionālis ar milzīgu pieredzi. Un protams, ka šī te deju žanru tīrība arī ir laba lieta, bet, man liekas, īstā maģija sāks tajā brīdī, kad šie deju žanri savstarpēji sāk formēties par kaut ko jaunu un līdz šim neredzētu. 500 dejotāji liels grupējums, tātad arēnas vidū, izdejos, izdzīvos Latvijas tiešām nu, vēsturi, kas ir tāds tiešām asa sižeta films cienīgs stāsts ar diezgan laimīgu noslēgumu. Un es teiktu, ka šis noslēgums drīzāk ir sākums kaut kam jaunam, kas būs vēl aizraujošāks. Bet katrā ziņā strādājot pie šīs mūzikas kopā ar manu brālēnu Andri Sējānu, mēs esam tiešām uz to skatījušies kā uz tādu, nu, pēc labākajām kino tradīcijām veidotu skaņas celiņu, kas strādā ne tikai tiem, kas ir labi informēti un Latvijā dzīvojoši cilvēki, kas pazīst latviešu mūziku un Latvijā radītu mūziku, bet arī tiem, kas nāks uz šo pasākumu kā tādu, nu, es teiktu, vislabākajā ziņā izklaides vakaru, kurā gūt tiešām jaudīgu emocionālu pacēlumu un tāpat laikā uzzināt daudz ko jaunu. Viss arēnas viducis, respektīvi laukums, 2000 kvadrātmetru lielais, kļūs par ļoti augstas izšķirtspējas ekrānu, kurā tātad šie 500 dejotāji burtiski brīžiem pazudīs tādā ilūzijā, kurā mēs nevarēsim vairs atšķirt realitāti no virtuālās pasaules. Un tas tiešām būs iespaidīgs arī tehnoloģiski
augstvērtīgs notikums. Un es teiktu, ne tikai Latvijas, bet arī visas Baltijas kontekstā tas būs, nu, tur kritīs kaut kādi rekordi, var sakot, izdrīzāk savā vadu kilometru garumos un izšķirtspējā, kādā tiešām tas viss tur notiks. Tā kā es varu teikt tikai to, ka no savas puses es esmu tiešām lepns par to, kas ir izdarīts un ko mēs esam paveikuši. Un es esmu ļoti priecīgs un pagodināts par to zvaigžņu komandu, ar kādu mēs strādājam. Un svētki ir jāsvin, protams, lielā bareņā. Un es tāpēc ceru, ka visas tribīnas būs pilnas. Un šeit ir savu citu vienu tādu svarīgu niansu, ka atšķirībā no tiem gadījumiem, kas ir ierasti, ka mums koncertos ir jāpērk pēc iespējas tuvāk skatu vai biļetes, jo tur būs labāka redzamība, tad šitien ir pilnīgi cits gadījums, jo tālāk no laukuma mēs būsim, jo labāk mēs visu to kopumu varēsim izbaudīt. Tāpēc es tā pieņemu, ka biļetes, kas ir augstākos stāvos, varētu būt arī mazliet dārgāks. Nebrīnīties par to, tas ir tikai tāpēc, ka tā pieredze varētu būt tieši jaudīgāka, esot tālāk no tā laukuma. Tā kā tiekamies svētkos, tas būs tiešām jaudīgi un jēgpilni. Paldies! Paldies! Šis krāšnais notikums ne tikai dos baudījumu mūsu acīm un ausīm, bet izklausās, ka arī ir devis ļoti lielu profesionālu pieredzi šajā sadarbībā un tehnoloģiju izmantošanā, kas arī ir viena no paliekošām vērtībām simtgadē. Bet daudz, mēs sagaidīsim šos daudzos notikumus 18. novembrī, bet kas būs tālāk? Kas būs nākamajā gadsimtā? Kādu mēs būsim un kādus pamatus mēs liekam Latvijai? Un viens no tādiem radošiem notikumiem, kas par to arī ļaus un ļauj jau šobrīd aizdomāties, ir nākamā gadsimta pirmais koncerts Mīlestības vārdā 18+. Es lūkšu Jāni Šepkēvicu, šī notikuma muzikālo autoru, līdzautoru arī vārdu. Labdien visiem! Es būšu kodolīgs, jo, manuprāt, pretējā gadījumā mēs šeit sagaidīsim 18. novembri. Tātad dažos vārdos par to, kas notiks mūsu veidotajā notikumā. Pati primārā doma ir tāda, ka šis akcents koncerta Mīlestības vārdā 18+, ir nākamās simtgades ieskandināšana. Un tā ir savā saturā visā pilnībā balstīta mīlestībā. Un cilvēkā, kā pamats šūniņā tam, lai tāda institūcija kā valsts spētu eksistēt. Un ja iepriekšējā dienā, 18. novembrī, mēs būsim daudz redzējuši dažādas ārkārtīgi būtiskas, simboliskas, valstiskas aktivitātes, redzējuši karogu, ģerboni, himnu, dzirdējuši un sirdī to dziedājuši un arī tiešām izbaudījuši to visu krāšņo, ko mums spēja piedāvāt, teiksim, nacionāls iekšējs triumfs par to, ka mums ir brīva nacionāla valsts. Tad nākamajā dienā tas, ko mēs vēlētos, ir svinēt cilvēka kā siltas šūniņas svētkus, kura ir pamat kodols tam, lai valsts spētu eksistēt un vēl vairāk, lai tā spētu piedzīvot nākotni. Un šajā gadījumā kā pamat matērija tam, lai mēs spētu mijiedarboties, spētu izjust kaisli, deksmi un galu galā arī uzlabotu demogrāfisko situāciju. Mūsu koncerts ir pamatā balstīts tikai mīlestības caurstrāvotā repertuārā. Tās ir dziesmas, kas pamatā ir radušās laikā, kad mūsu koncertā iesaistīto cilvēku vecāki sastapa viens otru. Tā ir tā arī Latvijas valstī ārkārtīgi būtisks laiks 80. Gadu beigas, 90. Gadi, bet arī, protams, amplitūda ir plašāka, bet pamatā tās ir dziesmas, kas rosina uz miedarbību, uz mīlestību, uz vēlmi izzināt vienam otru, uz nekautrēšanos atkailināties, atbrīvoties no aizspriedumiem un atbrīvoties no nedrošības par to, ka kāds, kurš tev ir šeit blakus tavā vis tuvākajā
mājā, kas ir mūsu valsts, lai tu spēj pateikt to, ko tu domā. Jā, izteikt to, cik ļoti svarīgs ir, svarīgi ir šī iespēja būt šeit starp cilvēkiem, kas vismaz mūsuprāt un manuprāt, man nav tuvāk cilvēku kā to cilvēku, kas dzīvo Latvijā. Un tāpēc arī skatuves scenogrāfija ir veidota no kāda ārkārtīgi būtiska materiāla, kā Vairi Vīķi Freibergs savulaik teica, mums Latvijā ir divas vērtības, pamatvērtības, koki un cilvēki. Līdz ar to cilvēki būs uz skatuves un tie cilvēki būs skatuvē, kas Didži Jaunzemā meistarības tādā ietērpā būs veidot kā koka māja, kas mūs visus saturēs tādā vienā ietvarā, kas būs tas mīlestības manifesta simbols. Mūsu etalons, koncerta etalons, domājot par šī koncerta norisi, patiesību sakot, ir 89. Gada Čikāgas piecīšu koncerts Meža parkā, ko es atceros pavisam maz puika vēl būdams, bet laikam tas jaudas un mākslinieciskās enerģijas un enerģētikas līmenis, kādu Čikāgas piecīšu sasniedz Meža parkā, daudz cilvēku ielenkumā, bet principā uz tādas mazas radošas saliņas galvenokārt to pavēstot ar dzirksti, tas arī ir bijis mūsu pamat uzdevums nākamajā dienā pēc svinībām parādīt, ka tā īstā Latvija turpinās un principā dzimst jauna Latvija. Tāpēc arī varbūt par nosaukumu mīlestības vārdā, nezinu, vai visi no klātesošajiem atceras šo Jāņa Zališa grāmatu, kas bija principā liela revolūcija, un to es arī es biju atradis savu vecāku sekcijas dziļākajās atvilknēs. Un iespējams daudz ir radušies tieši teiksim, šīs grāmatas iespaidā, vai varbūt mūsu ir vairāk. Un es gribētu ticēt, ka runājot par šīm lietām, runājot par kaisli, deksmi un mūsu spēju un varēšanu mīlēt un mīlēties, ir pamats domāt, ka mums piedzims jauna spēcīga Latvija arī pēc 100 gadiem un vēl vairāku. Savukārt 18+, tas, protams, ir simbols tam, ka pēc 18. Novembra dzīve turpinās un tāpat laikā 18 ir laiks, kad vecums, kad jaunietis saprot, ka viņš ir daļa no valsts, arī pavisam burtiskā nozīmē, viņš var noteikt to, kas tiks ievēlēts Saeimā, tāpat viņš ir spējīgs uzņemties un varošs un gribošs uzņemties atbildību. Tāpēc tieši tas spēja jaunai paaudzei uzņemties atbildību par mūsu nākotni, tas ir tas, kā mēs savu stafetes kociņu nododam tālāk jauniem mūziķiem, jauniem domātājiem, jauniem cilvēkiem, kas veidos mūsu nākotnes Latviju. Tāpēc saules mūžu Latvijai un uz tikšanos 19. Novembrī Gaismas pils klātienē svinēt nākamo simtgadi. Paldies! Šo notikumu arī varēs vērot tiešraidē Latvijas televīzijā, kā arī Latvijas televīzija un Latvijas rādio būs aktīvs pasākuma atspoguļotājs visu šo dienu, visas dienas garumā. Un pirms mēs arī noslēdzam šo konferenci, es arī pateikšu, ka gan Latvijas valsts simtgads digitālajā platformā, gan Latvijas valsts simtgads informācijas centrā jūs varat iegūt papildus informāciju par visiem notikumiem un arī savās pilsētu mājas lapās un savās pilsētās un tūrismu informācijas centros. Bet šodien mums vēl ir unikāla iespēja būt mazā daļiņā klāt šajā notikumā, par kuru stāstīja Jānis Šepkēvits. Jo Edmunds Jansons, Kārlis Jost, Evija Vēbere atspoguļos un sniegs ieskatu šajā muzikālajā uzvedumā. Un pēc šī es visus runātājus arī aicināšu pie šī lielā galda, kas varbūt pabeidzot šo tēmu ir ikdienā atrodās Latvijas Mākslas akadēmijā uz vienu kopbildi. Paldies!
Čau! Tu droši vien nemaz nezini, kā mani sauc. Bet tas arī nav svarīgi. Es mācos klasi zemāk par tevi. Man patīk, ka tev vienalga, ko citi par tevi domā. Man patīk, ka tu neizrādies, bet neļauj arī kāpt uz galvas. Man patīk, ka tu reizēm nesmējies, kad visi citi smējas. Man ir sajūta, ka tev reizēm pietrūkst mīļuma. Tu esi kā tāds liels, liels pūkains lācis, ko vajag sabužināt un samīļot. Ceru, ka tas neizklausās pārāk bērnišķīgi. Lai nu kā, es gribu ar tevi satikties. Piekdien pēc stundām Ezermalā. Tā, es tev esmu pateikusi. Ak, es muļķi, kas nu būs? Bet kas cits atliek? Tevi vajag samīļot. Zane, no 10. B. Days.
Eduards Jansons. Paldies, saules mūžu Latvijai. Uz tikšanos. Paldies par šo aizkustinošo mirkli. Es domāju, mēs ir katrs sajūtām savā sirdī šo valsts svētku dziļo nozīmi. Paldies Nacionāla mākslas muzejiem par viesmīlību, paldies dalībnieki par pacietību un paldies pārējiem par uzmanību. Lūdzu dalībniekus un arī jūs, radošā grupa, pie lielā galda uz kobildi.